Re, viss ēters ir te! Motīvs balsī un ģitārai. Tā sauc ģitārista Kaspara Zemīša trešo albumu. Tā prezentācija plānota nākamgad 14. februārī. Jā, bet jau tagad klausītāju vērtējumam tiek nodota pirmā albumā iekļautā dziesma ar nosaukumu Viegli. Un tieši tāpēc Kaspars Zemītis kopā ar dziesmas izpildītājiem Andu Zemīti un Renāru Kauperu ir šorīt pie mums ciemos. Labrīt, prieks jūs visus redzēt. Labrīt. Skaistā svētku noskaņojumā Baltā mēs visi tiekam noformējumā. Kas ir ļoti svarīgi šajā laikā. Protams, kādas ir tās izjūtas, kas šobrīd mājo jūsu sirstiņās un prātos šajā pirmsvētku laikā? Nu, man tie ir dubulti svētki. Protams, ka mēs gaidām Ziemassvētkus. Un es gaidu arī no albuma parādīšanos. Un ticiet man, ka šādā kompānijā... muzicēt, galīgi nav tas sliktākais, kas var dzīvē notikt. un es varu teikt arī, ka mana sieviņa, viņa man ir teikusi, ka, laikam jau ne katra sieva var tā priecāties, ka vīrs viņai izkārto iespēju uzdziedāt kopā. Rīt panorāmā. Kopā Renāra Kaupeļa. Jā, brīnišķīgi. Es saprotu, ka ģimiņu starpā jūs esat droši vien jau sadziedājušies ne reizi vien, bet kā atnāca šī ideja, Anda, vai jums tā bija? Un jūs arī teicāt, es varētu ar Renāru šo dziedāt. Nē, tā noteikti nebija, jo viss sākās ar brīnišķīgu dziesmu, ko man vīrs palūdza, vai tu negribētu nodziedāt, ka pie viņa ir atnākusi dziesma. Un es biju ļoti priecīga, un es jau to dziesmu kādu laiku dziedāju vien pati. Bija mazliet skumīgi. Jā, tas, ka vīrs spēlē pavadījumu ģitāru. Ar to nav gana. Jā, tas ar to nav gana. Renāri, jūs esat skumjies Andai kliedējāt? Es ceru. Nē, es patiešām esmu ļoti priecīgs par Andu un par Kasparu. Gan par jūsu ģimeni.